Šīs nedēļas sākumā Daugavpils reģionālās slimnīcas teritorijā sāka uzstādīt moduļa tipa ēkas. Šeit plāno izvietot COVID-19 pacientus, kuru stāvoklis nav smags, bet ir nepieciešama ārstu uzraudzība un veselības stāvokļa stabilizācija. Tas palīdzēs atslogot plaušu slimību un tuberkulozes centru, kur ārstējas lielākā daļa COVID-19 slimnieku. Jau ir uzstādītas divas ēkas, katrā no tām varēs izvietot līdz 5 pacientiem. Paredzēts, ka kopā šādas ēkas būs 6, līdz ar to papildvietu skaits sasniegs 30. Moduļi ir aprīkoti ar visu nepieciešamo, ieskaitot dušu, labierīcības un telpu, kur personāls varēs uzģērbt aizsargtērpus. Tuvākajā laikā vēl plānots piestrādāt pie iekšējā aprīkojuma, pie dokumentu noformēšanas un attiecīgi pārbaudīt visas pieslēgtas komunikācijas. Ja mēs runājam par finansiālo atbalstu, to, protams, sākotnē tas viss tiks realizēts no slimnīcas pašu resursiem. Paralēli jau tiek veiktas diskusijas, notiek diskusijas ar veselības ministru par iespēju pieteikt kompensācijas šim pasākumam. Principā globāli vispār ir saņemts pozitīvs atbalsts. Šobrīd slimnīcā kopumā ir ierīkotas 154 gultas vietas, no kurām 129 paredzētas vidēji smagiem pacientiem, 19 smagiem ir 6 reanimācijas gultas. Pateicoties vieglo slimnieku daļēji pārvirzīšanai uz moduļiem, plaušu slimību un tuberkulozes centrā varēs izveidot papildus gultas vietas pacientiem ar smagāku slimības gaitu. Raksturojot šī brīža situāciju, slimnīcas vadība norāda, ka saslimušo un izolācijā esošo darbinieku skaits samazinās, situācija pamazām stabilizējas. Visas nodaļas funkcionē un sniedz nepieciešamo palīdzību iedzīvotājiem. To palīdz nodrošināt iekšējā epidemioloģiskā protokola stingra ievērošana, lielas cerības tiek liktas arī uz medicīnas personāla vakcinēšanu, ko iesāka 28. decembrī un tuvākajā laikā plāno turpināt, paplašinot vakcinējamo personu loku. Tieši šī tēma kļuva par galveno 13. janvārī slimnīcas vadībai tiešsaistē tiekoties ar veselības ministru Danielu Pauļutu. Ja mēs runājam par tiem rezultātiem un arī tad, saskarsmes punktiem, kas bija iezīmēti sapulces rezultāta, tad principā pirmais, protams, mums ir galvenie divi pamatuzdevumi. Pirmais – strādāt maksimāli proaktīvi attiecību uz sabiedrības vakcinēšanu, negaidīt, kamēr iziesim līdz galām konkrētai prioritārai grupai. Par to laiku, protams, aizvien plašāk stāstīt, izplatīt precīzo informāciju un globālāk strādāt tieši ar sabiedrības informatības līmeņa celšanu. No attiecīgi, plašāk vakcinējoties, ir cerams, ka cilvēki pierādīs pie tās idejas, ka vakcina šo tagad ir ikdienas adekvāts process. Iepriekšējās vakcinas ir pilnībā izlietotas, krājumu mums nav. Rītdien tiks piegādātas jaunas vakcīnas, pārsvarā mēs vakcinēsim citu ārstniecības iestāžu darbiniekus, aptaujājām arī ģimenes ārstu, felčeru punktu darbiniekus, polikliniku darbiniekus. Nu, redzēsim, kā ies, bet es ceru, ka galvenais, kas varētu būt papildus informācijas izplatīšana, ka laba uzlabojums, tas tieši piemēru radīšana visiem pārējiem. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.